Jau tradicionāli valsts svētku priekšvakarā, šoreiz 15. novembrī, Madonā tiks godināti Madonas novadnieki un novada draugi, kas sevi apliecinājuši labos darbos, gūjuši augstus panākumus savā nozarē vai devuši nozīmīgu ieguldījumu Madonas novada attīstībai. Tuvojoties valsts svētkiem, valsts svētku mēnesī, kā katru gadu Madonas novada pašvaldība izsaka pateicību un atzinību saviem īpašajiem cilvēkiem. Novada cilvēkiem. Ir izveidots un apstiprināts nolikums par apbalvojumu piešķiršanu, un saskaņā ar to tad arī principā mēs pašvaldība izvērtē pieteikumus un noteiktā kārtībā svinīgos apstākļos uzteic savus cilvēkus. Ieteicēji var būt tik viens sabiedrības pārstāvis, gan juridiska, gan fiziska persona, gan sabiedriskās organizācijas. It visi, kas ir pamanījuši sevi apkārtnē, savā lokā, teiksim, tādus labus darba darītājus, nesautīgus cilvēkus. Šogad apbalvošanai izvirzīti tūl pussimtam pretendentu. Pēc izvērtēšanas uz svinīgo pasākumu un apbalvošanu aicināti 44. No šī gada līdztekus atzinības un pateicības rakstam laureāti saņems arī naudas balvas. Ar šo gadu arī šiem apbalvojumiem klāt ir naudas balvas. Atzinības rakstam tas ir 150 eiro un pateicībai 50 eiro apmērā. Un jā, ir šis pasākums. Šogad jāteic, ka mazlietiņa atšķirās, kā tas ir bijis citus gadus, ir tieši tāds atsevišķi rīkots svinīgs pasākums, kurā tad aicināsim šos laureātus un tad arī ir klāt. Protams, piedalās viņu kolēģi, tuvinieki, draugi, visi, kas vēlās teikt un sveikt savus cilvēkus. Apbalvojumi tiks pasniegti īpašas koncertprogrammas gaisotnē. Tās režisors, diriģents Mārtiņš Bergs, ir gandarīts par Madonas mūzikas skolas audzēkņu un absolventu izcilajiem panākumiem. Tādēļ priecājas, ka pateicoties pašvaldības atbalstam, ir iespējams vienu vietu sapulcēt vietējos spēkus un bijušos audzēkņus, kas kļuvuši par izcilām personībām Latvijas mūzikas pasaulē. Gribējās plašākai sabiedrībai parādīt, ko var simfoniskais orķestrs. Ir iespējams saicināt daudzus absolventus, vietējos spēkus un kopā pieaicinot arī varbūt vēl vienu otru trūkstošu instrumentu, kas uz vietas nav, parādīt tādu īstu Madonas orķestri. Vidzemes augstienes kamerorķestris. Šāds nosaukums dots orķestrim, kurš gatavojoties pasākumam, gatavo arī īpašu koncertprogrammu. Programma veidojam ļoti kaleidoskopiski. Tur būs gan romantika, gan klasika, gan džess, gan kaut kas varbūt mazliet no popmūzikas. Nu, gluži popmūzika nebūs, bet populārā mūzika, zināma, ausīm atpazīstama, pārsvarā tie būs skaņdarbi 3-4 minūtes gari. Nu, un ar to mēs gribam mēģināt ielikt visus klausītāju gaumē. Zāle noteikti būs pilna, un ar šo koncertu tādējādi sveiksim visus sveicamos ar skaistu koncertu. Valsts svētku nedēļas ietveros madonieši un pilsētas viesi tiek aicināti apmeklēt gan apbalvošanas pasākumu, gan Latvijas valsts prezidenta Raimonda Vējoņa dāvanu Madonas novadam. Vesterda Šimkus, Elīna Šimkus un Ērika Sapēnes koncertu Madonas kultūras namā 18. novembrī.